Astoņi ir tas pulksteņa laiks, kad bija paredzēts mediķu protesta akcijas sākums. Acīmredzot, tas ir tiešām jau noticis, un mēs arī esam gatavi pievienoties šai vietai. Daudz ļaužu pie Saeimas nama ir pulcējies, daudz mediķu, un arī Madara Licīte tur ir. Labrīt! Labrīt! Jūs man zvanījāt? Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šobrīd atrodos pie Saeimas nama un šeit pirms brīža sāk pulcēties mediķi. Es teicu, ka šobrīd ir aptuveni ap 200 sanākušiem līdz arī piketi, bet sarunājumus pievienojas jauno ārstu asociācijas vadītājs Arturs Šilovs. Labrīt. Labrīt. Varbūt atgādiniet, kādas ir jūs galvenās prasības valdībai? Galvenās prasības ir, mēs šodien runājam par 12% no valsts budžeta izdevumiem, kuriem ir jābūt atvēlētiem veselības aprūpē. Ir 140 miljoni, par kuriem ir jālim tagad un tūlīt. Mums nav laika gaidīt līdz diskusijām par budžetu. Patiesībā viņas jau šobrīd notiek. Un nākamajā gadā šie ir 310 miljoni, kas jau būs nepieciešami. Mēs patiesībā nerunājam par kaut ko vērstu uz milzīgu attīstību. Mēs runājam par pamatvajadzībām. Šīs ir pamatvajadzības pašas minimālākās. Un, diemžēl, ja tas netiks izpildīts, tad šajā nedēļā deputātiem mēs arī teicām, ziniet, pastāv iespēja, šis šobrīd nav par skaitu, cik šodien iziet šeit uz ielas, bet pastāv iespēja, ka vienkārši nākamajos gados vairs nebūs, kam nākt un prasīt un cīnīties nec tam pacientam, nec medicīnas darbiniekam. Ja mēs tādu tēlēnu pārfrāzēt, tad kādu diagnozi jūs varētu uzstādīt valdības darbam un kādu recepti izrakstīt? Es drīzāk uzstādīju diagnozi šobrīd šim te stāvoklim, vispār medicīnā kopumā šis ir kritiski smags pacients, kuram ir nepieciešama gan intensīva terapija, intensīvas akūtas intervences, bet ir jādomā arī par ilgtermiņu, kā mēs šo pacientu gan izvadīsim no kritiskā stāvokļa, gan kā mēs viņu rehabilitēsim un kā mēs viņu atgriezīsim arī darba tirgu un funkcionējošā stāvoklī. Un tā ir tā mūsu sistēma. Politiķu darbu es nevērtēšu. Šobrīd mēs gaidām no viņiem rīcību. Tas vairs nav laiks, lai mēs te viens otru vērtētu. Viņiem ir jārīkojas, vairs nav laika domāt. Jā, mēs šeit redzam plakāts glābiet mūsu, mēs glābsim jūs. Šeit arī bija plakāts, ka turpmākā laikā medicīna var būt tikai par maksu. Kā jūs redzat šo nākotni, ja nesaņem finansējumu? Tas tā varētu būt. Arī politiķi paši nevairījās un premjers pats publiski ir teicis, mēs virzamies uz maksas medicīnu. Ir diezgan amizanti dzirdēt, ka viņi šo pašu apzinās un šobrīd vairs neslēp un atklāt to arī pasaka. Tas nav ceļš, kuru mēs redzam. Mēs esam pēdējās vietās praktiski visos statistiskajos rādītājos. Tas nav pieļaujams. Tāpēc mēs šodien esam šeit, gan pacienti, gan medicīnas darbinieki, gan iedzīvotāji, gan cilvēki, kas varbūt šodien vēl sevi neuzskata par pacientu. Bet tas ir par visiem mums. Jā, jūs esat jauns ārsts, jūs strādājat vairākās darbvietās. Kāda ir varbūt tā tipiskā jauna ārsta ikdiena šobrīd Latvijā? Es domāju, ka tas sāpīgākais punkts visvairāk ir manai ģimenei. Laikam es strādāju tiešām ļoti daudzās vietās, lai nopelnītu gan iespējas stažēties ārzemēs, strādāt, mācīties un arī, protams, nodrošināt savu ģimeni. Tā jaunā, mēs runājam par jaunajiem ārstiem, bet tā dzīve ir ar vairākām darba vietām jau nav tikai jaunajiem ārstiem. Mums patiesībā ir ļoti daudz sistēmā cilvēku, arī pirms pensijas vecumā, arī pensijas vecumā, kur joprojām strādā ļoti daudzos darbos. Jums ir cerība, ka jūs tiksiet saklausīt? Ja man nebūtu cerības, es teiktu, ka nav cerības, es šodien nestāvētu, mēs neko nedarītu. Vai šajā protesta akcijā var sekot arī vēl kādas citas? Jūs domājat par protesta akcijām? Viennozīmīgi. Šis nav tas, pie kā mēs apstāsimies. Kad tas varētu notikt? Mēs šobrīd runājam gan par jūniju, gan rudeni. Jūs varat ieskatīt, kādas varētu būt nākamās protesta akcijas? Es domāju, mēs tiekam galā ar šo, ejam pa soļiem, esam pragmatiski un konsekventi, ko aicinam, par kādiem aicinam būt arī deputāti.